Ja tevi kaut kas ir izbesījis, tad iztālojies, ka tas ir jau ar tevi noticis 1000 reizes iepriekš, un padomā, kā tu justos tad. Tu pat tam nepiešķirt nozīmi, jo tu jau būtu pie tā pieredzes. Un ja tu spēj šo scenāriju iztāloties, tad tu apsveic. Tu vari jau šādu sajusties pirmajā reizē un nesabojāt savu garastāvokli. Šo domāšanas veidu sauc par The Frame of the Veteran, jeb veterāna rāmis, ko es uzzināju no Aleksa Hormozi. Tas ļoti nodara situācijās, ka tevi kaut kas neapmierina, jo tu apzinies to, ka ja tas būtu ar tevi noticis jau 1000 reizes iepriekš, tevi tas neizbesītu, jo tu jau būtu pie tā pieredzis. Paņemsim par piemēru cilvēku, kas sēž sastrēgumā. Gandrīz visi, kas ikdienā kaut ko šādu nepiedzīvo, man ieskaitot, uzvalkās, jo nevienam taču nepatīk sēdēt kortī un skatīties, kā kājām gāja tev apdzen. Bet ja tu šādā kortī sēdētu katru dienu 10 gadus pēc kārtas, tu pat tam nepievērst uzmanību. Tu jau būtu pie tā pieredzis un tu to uztvert kā kaut ko normālu, jo cilvēks ir pieredzis pie jebkā. Tāpēc, ja tu pēc 10 gadiem nonāk līdz šādam stāvoklim, kāpēc gan nenonāk līdz šādam stāvoklim jau tagad? Tu vari sev iestāstīt, ka, ja tas būtu jau noticis 1000 reizes iepriekš, man ja tas vispār neizbesītu, tad kāpēc tas izbesīja man tagad? Nākamies, ka tev kaut kas izbesīja, iztālojies, ka tas ir jau ar tevi noticis 1000 reizes iepriekš, un skaties, kas notiek. Forši tev dienu. Čau!